Ikdienā vai trasē? Nedrīkst šo atbildēt. Es pieļāju, ka 220 km/h. Sausargā. Tajā augšējā ir spogulīts. Ā, īstenībā ir gan jā. Neko. Viņš nezin, kas es esmu, bet neko sliktu nesaku. Mans vārds ir Ketija Birzula. Šobrīd asfalts. Labs jautājums. Drifts laikam tāpēc, ka man patīk vairāk sajust to robežu starp pārvaldīšanu par auto un nepārvaldīšanu par auto. Tāpēc, laikam, drifts sausargā. Tajā augšējā ir spogulīts. Ā, īstenībā ir gan jā. Man vēl ir jā. Citi gan izņem ārā to sausargus, bet man vēl ir un ir arī spogulīts. Kā kuram? Man... Jā. Es teiktu vairāk, ka jā. Trasē ir gadījies vairākas reizes, ar citiem gan tā mazāk, bet pašai ar sevi. Uz ielas divas reizes ir sanācis iekļūt avārijā. Jā, bet ne manis izraisītā. Jā, protams. Nekad neesmu skaitījusi. Grūti īstenībā arī tā izskaitīt. Es drīzāk varu izskaitīt, cik uz aptuveni vienu sacensību posmu aiziet. Bet treniņos arī aiziet riepus un tās jau vairs neskaita. Protams, ka baida, bet ja gribas braukt, tāpat jau ielēs. Ja arī degviela maksās 5 eiro, tikai tad aizdomāsies, cik tālu brauks un cik daudz brauks. Ātrs un bez žēlstības Tokio drifts. Jā. Dzīvo savā salās. Nu, burātāji brauc prom uz ārzemēm, tur, kur ir silts, bet drifteri ielien garāžās un būvē savus auto vai arī vizinās cauri mežiem. Varbūt nekad. Nedrīkst šo atbildēt. Es pieļāju, ka 220 km/h. Neko. Viņš nezin, kas es esmu, bet neko sliktu nesaka. Es godīgi uzvedos ceļu. Ai, zinu, ko es pēdējo pirku degvielu. Nē. Makaroni. Jebkādā veidā. Nē. Vienreiz, man liekas, bija tā, ka palika slikti jūrā, bet man šeit tā nebija jūras slimība. Vairāki. Daudz un dažādi, bet viens no tiem būtu A8 D2 garā versija. Lēna braukšana. Braukšu uz fotosesiju.